Šāds neparasts svešinieks tapis Madonas bērnu un jauniešu centra robotikas pulciņā, kurā darbojas bērnu un jauniešu vecumā no 6 līdz 19 gadiem, apgūstot konstruēšanas un programmēšanas pamatus, kā arī attīstot savu radošo potenciālu. Es tagad ar 3D pildspalu zīmēju cilvēciņu, puķītes, brilles. Tas ir interesantāk nekā zīmēt ar parastu pildspalu? Jā. Un kā tur ar tiem robotiem? Tur tā var tik viegli saprast? Vai? Tur tik viegli nevar saprast, bet tur ir vēl jāmācās, un tad tu sapratīsi, kāds jādara, un būs mājās vienam pašam forši tādus uztaisīt. Tas ir 3D pildspalva. Interesanti strādāt ar viņu ir. Jā. Tu jau esi tur kaut ko uztaisījis? Brilles, brālim. Brālim brilles? Bet nesanāca. Un taisīsi vēlreiz, vai ne? Bet es gribu iemācīties kaisīt citādākos robotus un lai var pats mājās uztaisīt. Robotika viens no mūsu populārākajiem virzieniem sevi attīstīt, jo robotika prasa vairākas iemaņas, gan konstruēšana, gan programmēšana. Un ir iespēja, protams, attīstīties un strādāt ar vairākiem konstruktoriem. Ir 3D printeris, kuru nesen mēs iegādājāmies arī, lai būtu iespēja konstruktu un programēt briefkonstrukcijas robotus. Un es uzskatu, ka arī robotika no tiem nozerām, kura ļoti labi attīsta erudīciju, interesi. Kā uzsver pedagogi, robotika būtiski veicina bērnu izaugsmes un pašizaugsmes spēju, jo tiek iesaistīts viņu kognitīvais, kritiskais un radošais potenciāls. Šādā veidā robotikas apguve palīdzot mūsu nākotnes dizaineriem un inženieriem labāk izprast un izpētīt apkārtējo pasauli. Robotika ļoti labi palīdz attīstīt domāšanu. Pirmkārt, bērns mācās loģiski domāt, un uzskatu arī mūsu nākušie inženieri, programmatori, varbūt tieši robotika, varbūt viens veids arī iemācīties vai attīstīt arī varbūt savus talentus. Uzskatu arī, ka robotika viens no dairades virziniem. Tieši arī dairade, tik arī savā formata. Kaut kam patīk dziedat, kam patīk zīmēt, kaut kam patīk konstrukt un programmēt. Robotikas pulciņš darbojas kopš 15. gada. Tātad projektu ietvaros tika atvērts, un arī šobrīd, 21. gadā, par cik laiks iet uz priekšu, viņš tiek nedaudz aktualizēts, atjaunots, papildināts, un tāpēc mums ir tāds jaunums šajā gadā. Nu, ne tikai tas kaprīkojums mums ir jauns, kas bērniem dos iespēju radošāk, interesantāk, daudzveidīgāk apgūt šīs te prasmes, bet arī nu, tā kā būt arī mūsdienīgākiem un iet laikam līdzi. Un vēl viens jauninājums mums arī ir otro gadu, mums tagad strādā skolotājs. Viņš brauc mums no Viļāniem, un tāpēc mēs esam ļoti lepni, kad mēs viņu sameklējām, un viņš ir tāds ļoti, manuprāt, ir cilvēks un ļoti labu kontaktu atradis ar bērniem. Jāpiebilst, ka Madonas bērnu un jauniešu centrs ir viens no lielākajiem reģionālajiem centriem, kas radīti bērnu un jauniešu attīstībai. Pagājušajā gadā 20 interešu izglītības pulciņos te darbojās teju 400 bērnu un jaunieši, daudzi no tiem pat vairākos pulciņos. Šogad uzņemšana notiek 19 programmās, pieteikties dalībai iespējams vēl visu septembri. Būtiski, ka visas nodarbības šeit pieejamas bez maksas. Sandra Zariņēva, Cāzars, RTV.